Atklājot izstādi Mana tautastērpa ceļš, Jēkabpils vēstures muzeja direktore Inese Berķe pauda prieku par projekta dalībnieču aktivitāti un pacietību, jo tautastērpa darināšanai tā tiešām ļoti nepieciešama. Praktiskajās meistardarbnīcās, kas norisinājās sadarbībā ar Tautas lietišķās mākslas studiju Saulgrieži un ar Valsts kultūra kapitāla fonda finansiālu atbalstu, interesentiem bija iespēja pieredzējušu speciālistu vadībā pašu rokām darināt tautastērpu, sākot ar krekliem, beidzot ar austajiem brunčiem un izšūtajām villainēm. Tas sapnis jau nāk no mazām bērnu dienām, kad es apbrīnoju savu vecmāmiņu, cik viņa skaista bija tajā. Nogrāk sievietes staigāja tautastērpos, tad gāja ciemos godos kaut kur. Un jau tad man iekrita acīs tas skaistais rūtojums, kas bija viņas tajā sarafānā. Nu, vai tajā brīdī man bija doma, ka man arī būs? Nu, nezinu, bet nu, pamazām es sapratu, ka man vajag. Un tad, ja vajag, tad cilvēks pielietos, kā saka, visus savus spēkus un pūles, lai arī tā būtu. Un galvā ar gadiem sieviete apzinās to savu vērtību, to savu pašapziņu. Un arī tas, ka tu esi latviete, ka tu nedrīkst pazust ar citām tautām. Katrā projekta kārtā bija aptuveni 20 dalībnieces. Vairums piedalījās visās kārtās, bet bija arī tādas, kuras izvēlējās darināt konkrētu tautastērpa elementu. Mani priecē tas, ka tas nav palicis tikai viens tērps izgatavots, un tas ir viss. Es zinu, ka daudzām sievām ir tapuši vairāki krēkli visai ģimenei. Jau bērni, mazbērni ir ieinteresējušies, kā to topis arī gribu. Un tas ir tas, kas, jā, projekts ir izdevies. Un tiešām ar sirdi un dvēseli varu teikt, esmu lepna par šīm sievietēm, par šīm čaklajiem cilvēkiem, kuri neskatoties uz to, ka visas dienas pavada darbos, valsts darbos, pašvaldības darbos un vakaros, nakts stundsā, to stundās darina šos tērpus. Izstādē var aplūkot ne tikai gatavos tērpus un to detaļas, bet arī lasīt iedvesmojošus stāstus par katra tērpa tapšanu un kādu notikumu, kas ar to saistīts. Ir dalībnieces, kuras jau agrāk meistarojušas kādu tautastērpa daļu, bet šis projekts daudzām ļāva ātrāk tikt pie gatavā rezultāta – pilna tautastērpa komplekta. Sapnis ir piepildījies un ideja ir tāda, ka tas tiek darīts ar gandriem, lai cik tas grūti reizēm nebūtu, bet tad, kad tu vakarā noliec to savu šuvekli vai vienalga ko, tu esi piekusis noguras, mugura sāpai vai acis piekusušas, bet to ar tādu gandrījumu, kad pat grūti pateikt, kāds gandrījums tas ir, ka tu esi pašuvis un tas tāds prieks pašām. Ka ir pašu rokas darināts, nevis pirkts, bet pašu taisīts. Izstādi Mana tautastērpa ceļš Krustpils pilī varēs aplūkot līdz 30. novembrim. Savukārt Jēkabpils vēstures muzejs jau domā par jauna projekta īstenošanu, jo iedzīvotāju interese par tautastērpu darināšanu ir ļoti liela. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.